Re, viss ēters ir te! To, kāpēc neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests uzreiz neuzņēma Artūru Kuļapavu, lūdzām skaidrot dienesta direktorai Lienai Cipulei. Lēmumu par to, kuri pacienti ir jāhospitalizē, mediķi pieņem pēc īpaša algoritma. Un Cipula norāda, ka arī Artūru gadījumā mediķi vadījās pēc šī algoritma un nolēma, ka vīrietis vēl nav tik sliktā stāvoklī, lai viņu tūlīt vēstu uz slimnīcu. Skatoties tā primāri šos te medicīnisko dokumentāciju, kur veikti mērījumi, kur veikti atzīmes par pacienta stāvokli, mēs redzam, ka tomēr tas ir bijis atbilstošs algoritmam pieņemts lēmums. Cita lieta, kā var vērtēt arī šo te medicīniskās ārstniecības personas pieju, varbūt, ka atsevišķus riskus nav pamanījis konkrētais darbinieks, bet principā pēc algoritma strādājot, mēs saprotam, ka šādas kļūdas var rasties. Cipula sacīja, ka pašlaik viena no galvenajām ātrās palīdzības funkcijām ir nenoslogot slimnīcas ar pacientiem, kuriem tur nav jānonāk, jo gluži vienkārši nav vietu.